Re, viss ēters ir te! Gandrīz 800 grobiņas un apkaimes iedzīvotāji parakstījuši iesniegumu, kurā aicina pašvaldību nepieļaut bīstamo atkritumu, proti izlietotu naftas katalizatoru pārstrādes rūpnīcas būvniecību atkritumu poligona teritorijā. Novada doma uzsver, ka ņems vērā iedzīvotāju viedokli, ja būs jāpieņem lēmums vai atļaut ražotnes celtniecību. Taču vispirms vēlas sagaidīt ietekmes uz vīdi novērtējumu rezultātus. Šopavasar uzņēmums Vnimo Service atdzīvināja pirms 3 gadiem tapušo ideju Liepājas pusē atkrituma poligona Ķīvītes teritorijā būvēt naftas katalizatoru pārstrādes rūpnīcu. Tāpat kā toreiz, arī tagad pret šo ieceri asi iebilst vietējie iedzīvotāji, kuri ieskatā sadedzinot šos bīstamos atkritumus, vidē varētu nonākt indīgas ķimikālijas, kas kaitētu viņu veselībai. Savukārt uzņēmumā norāda, ka dūmgāzes no krāsnes pirms nonākšanas atmosfērā tiks filtrētas caur 3 filtriem. Tas galvenais ir mūsu veselība. Manas ģimenes Dienvidu Kurzemes novada iedzīvotāju veselība. Vai kāds var garantēt, ka pēc šādas rūpnīcas celšanas ar mūsu veselību viss būs tā kā līdz šim? Visa ražošana notiek slēgtā angārā. Nu, 95% notiek slēgtā angārā. Izē materiāls tiek ievests angārā, gatavais produkts tiek sapakots un izvests arī angārā. Nekāda atvērta tipa noliktavas nav paredzēts. Mēs netaisamies, kā tur izskanē dažādos komentāros, kaut ko rakt zemē, kaut ko glabāt. Pilnīgi nē. Mums viss, kas ienāks rūpnīcā, viss arī izies ārā. Grobiņnieki kritizē arī saistībā ar būvniecības ieceri veikto anketēšanu. Proti ietekmes uz vidi novērtētāju izstrādātās anketes bijušas internetā grūti atrodamas, kā arī teksts nav bijis viegli uztverams. Tādēļ arī tapa turpat 800 cilvēku parakstīta vēstule novada domei ar lūgumu nepieļaut rūpnīcas celtniecību. Tā firma, kas tagad vidas novērtējumu teiks, viņa arī anketēšanā godīgi nav uzrakstījusi virsrakstā, jo daudz izrašot to pirmo teikumu, ka tā ir katalizatora pārstrādes, domā, ka motoru katalizatora tiks pārstrādāt. Lai gan rūpnīca dotu darbu vismaz 30-40 pagasta iedzīvotājiem, pašvaldība pagaidām šo ieceri vērtē atturīgi un uzsver, ka vispirms tai gribētos iepazīties ar ietekmes uz vidi novērtējumu, kas varētu būt gatavs līdz aprīļa beigām. Tas brīdis, kad pienāks, tad mēs, protams, kad, nu, respektēsim arī šos iedzīvotāju viedokli. Protams, to nevar noliekt, ka pašvaldība ir par jebkuru uzņēmēju darbības attīstību savā teritorijā. Tātad par kaut kādām jaunām iecerēm par darba vietām. Ja? Bet protams, ja šī ietekmē uz vidas novērtējumā pastāvēs kaut mazākais risks sabiedrībai vai apkārtējiem iedzīvotājiem, tad, protams, ka tas jau neatsver nu, šo ekonomiskais pienesums, neatsver šos riskus videi. Iecerētās rūpnīcas īpašniekiem padomā ir arī nākamais attīstības posms. Blakus ražotnē plānots uzstādīt tvaika turbīnu, kas siltuma pārvērš elektroenerģijā, kuras pēc aptuveniem aprēķiniem varētu pietikt apmēram 10 000 mājsaimniecību. Argots Pakalns, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.